Pēc katras Latvijas vasaras ir klases, kuru solos paliek tukšas vietas, un bērnu dārzi, kuros neatgriežas audzēkņi. Taču visvairāk noslīkst pieaugušie. Vīrieši trīs reizes biežāk nekā sievietes. Tas ir viens no biežākajiem ārējās nāves cēloņiem mūsu iedzīvotājiem, tostarp bērniem. Visizplatītākā vecuma grupa, kur tieši tiek novērēta noslīkšana, ir no 45 līdz 54 gadu vecumam, kas ir aptuveni 21% no visiem gadījumiem. Jaunākais pētījums par iedzīvotāju peldēt prasmi un atpūtas paradumiem rāda uztraucošus datus. Tikai 5% aptaujāto savu peldēt prasmi sauc par ļoti labu, un nereti tie, kas tā uzskata, patiesībā peld slikti. Cilvēki, kuri saka, ir iemācījušies paši peldēt vai no vecākiem, viņiem, kā saka, āķis lūpā, viņi ir krietni bravūrīgāki un viņi arī daudz vairāk piedalās šajās kaut kādās riska situācijās. Un tas, diemžēl, šis kompetences trūkums ar augsto pašvērtējumu arī noveda pie šiem potenciāliem riskā apstākļiem. Protams, klātnāk arī alkohols, salīdzinot ar 2019. Gadu. Ir samazinājusies peldēt apmācības pieejamība izglītības iestādēs. Un šis ir ļoti satraucošs fakts, un tur lielā mērā, protams, Covid-pandēmija ir spēlējusi savu lomu, kā arī šīs nodokļu politikas izmaiņas, kas samazina pašvaldību ienākumus. Tā rezultātā vairākas pašvaldības ir samazinājušas savus ieguldījumus bērnu peldēt apmācības īstenošanā. Un tas, diemžēl, nozīmē, ka pēc 10-15 gadiem šie bērni, kas būs jau pieauguši, būs ar vēl zemākām peldēt prasmēm nekā mūsdienās pieaugušie cilvēki un līdz ar to pakļaus sev vēl lielākiem noslīkšanas riskam. Tāpēc biedrība peldēt droši uzskata, ka bērnu obligātā peldēt apmācība ir jāievieš valstiski pilnīgi visās skolās, bet pieaugušajiem piedāvā mācīties arī brīvprātīgi. Šādi treniņi jau notiek. Bez tādas vienotas valsts pieejas un kāda konkrēta rīcības plāna, kurā ir nodefinēti mērķi, šajā gadījumā tas būtu mazāk slikuši. Mēs varam droši un samazināt par 50%, ja tiktu veikti dažādi intervences pasākumi. Protams, viens no būtiskākajiem mācīt cilvēkiem peldēt. Tur mēs skatāmies, ka tas būtu iespējams bērniem. Obligātā peldēt apmācības skolā, nevis tā kā šobrīd, ka mēs redzam 20-30% no bērniem tikai peld. Savukārt pieaugušiem, manprāt, neizbēgam ir šīs te obligātās mācības, ko mēs arī šobrīd rīkojam. Veikta aptauja arī liecina, ka 71% Latvijas iedzīvotāju nespēja nopeldēt vismaz 200 metrus, bet katrs trešais aptaujātais atzinis, ka dzīves laikā ir slīcis vai nonācis bīstamā situācijā, un arī uz šodienu no Latvijas upēm, dīķiem un ezeriem izcelt jau vairāk nekā 50 noslīkušie. Aiki Inci Voršapickis, Latvijas televīzija.